Kādēļ dalot 0,5 ar 0,2, rezultāts ir 2,5. Abi lielumi, gan dalāmais, gan dalītājs, ir mazāki par vienu veselu, bet iznākums ir 2 veseli un 1 puse. Atceries, ka tu dali skaitli ar citu skaitli, un nav svarīgi, tas ir veselais skaitlis vai decimāldaļa, tu gribi uzzināt, cik reizes viens skaitlis ietilpst otrajā skaitlī, proti, cik reizes dalītājs ietilpst dalāmajā. Apskatīsim tēmu dalīšanu ar decimāldaļām. Apskatīsim piemēru, pieņemsim, ka mēs dalām 0,5 pusi ābola ar 0,2 ābola piekdaļu. Mēs gribam noskaidrot, cik reizes ābola piekdaļa ietilpst pusē no ābola. Atbilde ir 2,5 reizes, tas nenozīmē, ka rezultāts ir 2,5 āboli, nē, lai arī rēķinot mēs kā piemēru izmantojām ābolu, rezultāts ir skaitlis, kas ataino to, cik reizes viens lielums ietilpst otrajā, nevis āboli, un skaitlis 0,2 ietilpst skaitlī 0,5 tieši 2,5 reizes. Risināsim citu piemēru, kur dalāmā decimāldaļa ir mazāka par dalītāju. Šoreiz 0,2 dalīsim ar 0,5. Mēs gribam noskaidrot, cik reizes 0,5 ietilpst skaitlī 0,2. Un atbilde ir 0,4 reizes, jo decimāldaļa 0,5 ir lielāka un ietilpst skaitlī 0,2 tikai daļēji, tikai par 0,4, par 4/10 no 0,5. Tātad dalot skaitli ar citu skaitli, tu noskaidro, cik reizes dalītājs ietilpst dalāmajā. Kad to saproti, tad tavu prātu vairs nenodarbina jocīgi jautājumi, kā tas notiek ar mani. Un šeit vietā būtu decimāldaļu reizināšana un dalīšana ar rūtiņu modeli, un par to būs nākamajā video.